Latvijas Bankas inovatīvas monētas dizaina konkurss jau kļuvis par tradīciju. Tā to pašas neparastākās monētas, kas aizrauja kolekcionārus arī tālu ārpus Latvijas un nes mūsu valsts vārdu pasaulē. 2017. Gadā konkursā uzvarēja industriālā dizainera Artūra Analta ideja par medus monētu. Mana doma bija taisīt monētu par Latviju. Pētīju un domāju, kādā virzienā vispār tur to iet. Un pēc statistikas Latvija ir viena no zaļākajām valstīm pasaulē. Un tad es gribēju parādīt to ekoloģiju, ka mums tiešām viņa ir svarīga. Un tad tas jautājums ir tālāk, kā to ekoloģiju parādīt tajā monētā. Einšteins esot aprēķinājis, ka ja izmirst bites, tad 4 gadu laikā izmirst arī cilvēki. Man liekas, tas iet tā kā skaisti kopā, un tad tā monēta ir medus monēta. Mākslinieks kā galveno vizuālo tēlu izvēlējās medus šūnas, radot līdz šim neredzētu unikālu monētas formu. Ieceres īstenošana prasīja sarežģītus izpētes darbus un tehniskus eksperimentus. Bet pētot īstas šūnas un medu, mākslinieks atrada arī veidu, kā monētā organiski iekļaut Latvijas kontūru un Rīgas jūras līci. Un tās šūnas ir pašas pa sevīm arī dabīgas. Viņas ir izskatīties, teiksim, tādas skantainas un diezgan industriālas, bet ieskatās dziļāk, tad viņa katra ir unikāla. Katrai savs rādījus, katrai savs dziļums, katra no viņām ir unikāla, tāpat kā varbūt kaut kāda katra lauksaimniecība, kas ir Latvijā, vai ne, ir unikāla, it kā vienādas viņas ir, bet katrai kaut kas savs. Jo cilvēki nopirks vairāk tās monētas, vai ne, viens cilvēks, teiksim, to viņš var salikt tādu tā kā puzli. Mazākais elements ir daļa no kaut kā lielāka. Lai atrastu ideālo monētas izmēru, tik izmantotas jaunākās tehnoloģijas un drukāti neskaitām monētas 3D modeļi. Otrs eksperimenta virziens bija pati medus izpēte. Sākotnējā ideja bija uztaisīt, ka tas medus viņš tā kā spogulis strādā. Tad mēs pētījām, nu tiešām, kā tas medus tajās šūnās dzīvo, viņš tā kā pieguļ, tās maliņas pieguļ, tās medus pie tām šūnām. Medus pats pa sevi ir spīdīgs, gluži vai kā spogulis, šūnas ir matēts, un tad to mēs mēģinājām kā kaut kādā veidā atdarināt arī tajā monētā. Spēlējamies gan ar materialitāti, tā kā tekstūrā, ar spīdumiem, matējumiem. Tajā mazajā monētā viņi tiešām maziņi ir. Var apskatīties un paspēlēties un var redzēt visādas atspulgas, kas vizuāli izskatās kā dabīgas dzīves medus. Medus monēta izgatavot Lietuvas naudas skaltuvē.